Esiet sveicināti, dargie draugi! Šodien gribu jūs iepazīstināt ar jūsu brāli, kurš jau labu laiku dzīvo Taivānā. Viņš runā latviski, varbūt jau grūtāk ir runāt latviski, jā, Imant. Un, nu, runā vēl dažādās valodās. Kādās valodās tu runā? Nu, pārsvarā šeit angļu valoda un ķīniešu valoda. Nu, mazliet taivaniešu valoda, bet nu, ļoti minimāli, jā. Jā. Un, protams, tas ir tāds tāls ceļš, līdz kamēr viņš nonāca tajā vietā. Un gribētos, protams, zināt, Imant, tos ceļus, pa kuriem vadīja tevi kungs, tas kaut kas ļoti interesants. Un kāpēc tieši tagad esi Taivānā un vai tu tur turpini kalpot Dievam? Vai tomēr tur ir tik daudz dažādu darbu, ka tev nav laika kalpot Dievam un tu tur vienkārši esi atradis tādu labu, siltu nišiņu, kur tu vari tagad varbūt paslēpties no Covida? Vai jums tur arī ir šī problēma? Jā, Covids mazlietiņās ir, bet, nu, salīdzinot ar to, kas pasaulē, principā tā nav tāda problēma šeit. Esmu Taivānā jau 16 gadi būs jau. Bija domas doties atpakaļ, un, bet, nu, kaut kā viss sākās ar tas Covids un arī, kā tu saki, tāda silta vieta iesildīta. Un, paldies, Andri, par uzaicinājumu šeit runāt Solis TV. Un, mums ir kopīga sakne, mēs abi esam no Murjāņiem. Un, kad es to uzzināju, tad man uzreiz pirmā doma bija jāzvana Andrim. Vēl viens murjānietis, kas deg par Jēzu, kā obligāti ar viņu jāsazinās. Par cik tāda kalpošana, kas man ir saīcinājumā, leader, empowerment, spēcināšana un attīstība. Un to mēs darām starptautiski, apmācības, kursus internetā ar Indiju, Uzbekistānu, Kazakstānu, Krieviju, Japānu, Pakistānu, kaut kur bija, un, visur Zambija, jā. Tad visur, kur cilvēki grib saņemt tādu spēcinātu treniņu, vai no evangelizācijā vai prāvītiskajā. Mēs atveram tādu platformu, kur sāk notikt viss šīs pārviskās lietas. Saki, ja vēl runājam par Taivānu, kādā draudzē tu ej? Tur ir latviešu draudze vai tas ir kaut kāda internacionālā? Draudzes, kuras apmeklē, viņas ir ķīnieši, taivaniešu draudzes. Ir kaut kādas lietas, kuras līdz galvenā vēl nav skaidrs, bet, nu, ir Bībele. Un skatos tās rakstu vietas, bet, nu, pārsvarā es skaidrs, par ko iet runa, ir kaut kādas pāris draudzes, ar kurām es vadu, nu, tūs attiecības un sadraudzību ar mācītājiem un spēcinu viņu iekšējo komandu. Un tagad šo brīdi ar vienu draudzi mēs nobeidzām pagājušajā gadā apmācības par mūsu identitāti debesu vērtībām, debesu valstības vērtībām. Jā, kā debesīs, tā arī virs zemes. Nospraudām tādu mērķi, ka šis gads ir gads, kur mums ir jāaiziet ārpus draudzes robežā. Es gan labi rīkojuši tādas pasākumus, konferences un kristiešu vidū tādas pasākumus, bet esam diezgan tādi vāji. Draudze ir vāja, ir evaņģelizācijas darbā, kur sasniegt tos cilvēkus, kur vēl nav dzirdējuši evaņģeli. Un līdz ar to mans aicinājums draudzēm ir iesim, būsim par gaismu, jo ja es teicu, kad jūs būsiet gaismu pasaulē, nevis draudzē, bet pasaulē. Mums jāsāk spīdēt ir ārā pasaulē un sasniegt tas cilvēks, kur nav dzirdējuši evaņģēli. Un mēs tagad meklējam vietu, nu, tūkstošiem cilvēku studentu katru dienu pulcējās. Tāda, šeit ir Taivānā tādi nakts tirdziņi. Latvijā viņas nav, bet šeit Taivānā ir tādas vietas, kur ir nakts tirdziņi, un katru nakti līdz 12. Tu sastapsi tūkstošiem jauniešu. Klausies, jums nav maskas, jums nav 2 metru distance, jūs tur tā brīvi varat kustēties? Nu, cilvēki velk maskas, jā, tādās vietās, bet ierobežojumi nav. Draudz arī pulcēties, cik gribat, jā? Jā, esam ar to svētīti. Tad tu joprojām dedz par evaņģelizāciju, kā Jēzus teica, ejta un darait par mācekļiem. Nevis sēdiet, gaidiet, bet ejiet, darbojieties un es jums darbā palīdzēšu. Saki, kā Dievs tev palīdzēja
lai tu būtu šodien par Dieva vēstnesi, tu agrāk biji sportists, gribēji pārstāvēt Latviju, un arī atceros uzstāstīju, kad uz olimpiādu pat bija jau domas braukt un jau bija tā kā atlasīts, bet tomēr tu izlēmi pārstāvēšu Dievu valstību un stāstīšu par to valstību citiem cilvēkiem. Pastāsti to, kādā veidā Dievs izmainīja tavu dzīvi. Sākšu ar Murjāņiem. Tā ir tā vieta, kur sākās viss un sākās ar to, kad nu, bija atmodas laiks. Tajā laikā iebrauc misionāri no Zviedrijas, no Amerikas. Un, viens no Murjāņu studentiem saticis vienu no misionāriem un atveda Bībeli uz Murjāņiem. Iebrauc Murjāņos. Viņš pasludināja, es vienkārši sadzirdēju ar ausu galu, kad būs satikšanās skolotāju bāriņā, tur ir tāds pagrabiņš, ja, Murjāņas. Es atceros, jā. Un kad viņš ir dabūjis atļauju un būs tur, kam ir vēlēšanās, tie var sanākt un būs bībeles lasīšana. Un vakaros ir tā, kad sevišķi nedēļas beigās ir tā, ka nav ko darīt. Un viss kaut kas, kas interesants, kas jauns, vienkārši pievelk. Un tad es saku, okay, arī iešu uz turienu un skatīšos, kas tas ir. Un tā man tas bija pirmais saskāriens, tāds, kur mēs lasījām Bībeli, kur Jēzus staigāja pa ūdeni. Un man likās, vēl, tas ir kaut kas pārdabisks. Tā mums sākās šīs Bībeles lasīšana. Gada beigās arī Andrejs viņu sauc. Viņš nobeidza skolu un kādam bija jāturpina tas. Jā, tad es paņēmu iniciatīvu un sāku pulcēt tagad cilvēkus. Sāku pulcēties istabiņā, istabiņa man bija pilna. Tai pašā laikā es jau biju saticis misionārs Rīgā un ar viņiem iepazinies devos misijas ceļojumā. Pirmo reizi tas bija Sigulda un viņi izplatīja plakātus un nu, dāvināja uz ielas cilvēkiem un vilcienā spēlējas ģitāras dziedāja. Kristiešu dziesmas, un man bija tā kaut kā nepierastas viss, un, bet iekšā kaut kas atsaucās, vienkārši, wow, tas ir kaut kas tāds, man spēcināja un stiprināja sajūta, ka es esmu viens no apustuļiem, kas staigā un dara Dievu darbu, ja. Un pēc tam sāk lasīt Bībeli vairāk, un Dievs man uzrunāja, protams, bija kaut kur šaubas, kaut kur bija tie momenti, kad tā deksme pazuda, bet pēc tam atkal pacēlās, mēs visi ejam tam visam cauri, bet kaut kādā brīdī, kad jau Murjāņas nobeidz, man bija jātais lēmums, ko es darīšu tālāk savā dzīvē. Man bija liels potenciāls gatavoties uz olimpiskām spēlēm, ja es nebraukšu tur, tad, protams, jāiet armijā, jeb universitātē, un beigās neizvēlējos ne to, bet es jūtu, kad man ir aicinājums vienkārši sekot Jēzumu, kad, ja viņš sauc, tad viņiem ir pirmā vieta. Un man šī rakstu vieta nāca prātā, kad, kur Jēzus tika kārdināts no sāta un uzvests augstā kalnā, viņam parādīja visu to slāvu un to godību. Un es tā sajūtu to, kad, kad sādans, viņš tā kā aicina, cilvēcīgi domāšana, nu, it kā izskatījās, wow, labāk jābrauc uz olimpiskām spēlēm, tāda brīnišķīga iespēja, vai ne, un tu, protams, tik daudz savu enerģiju ielicis iekšā, vai ne, ir jābrauc, bet man sirds jau vairāk nebija tur, sirds man bija darīt Dieva darbu, un es degu jau ar to, kad man ir jādodās, un ja viņš kaut ko kā vērts, viņš ir visa vērts, ja, viņam atdot vajag visu dzīvi, 100%. Un, bija daudz pārbaudījumu un spiediens no visām pusēm. Es domāju, kā tā esi briljants, vai ne? Viņš tas akmens tur zemes dzīlēs ir zem tā spiediena, vai ne? Un beigās rodās tas dārgakmens. Un, domāju, ka katrā no mūsu dzīvēm ir šis spiediens, jo lielāks pārbaudījums, un mēs tam izējām cauri, jo lielāk uzvar. Tad kurš gads tas bija? Kurā gadā tev bija jāpieņem lēmums vai doties uz, toreiz bija olimpiāda kurā vietā? Es vēl uzspēju aizbraukt uz Spāniju, uz šo Spartakiādu.
93. Jā. Gadā, un pēc Spartakiādas jau pateicis viss, jā. Tālāk. Brīniši. Jā, 94. Gads sākās tā, es biju projām jau. Kāds bija izaicinājums? Kā cilvēki apkārt reaģēja uz to, ka tu eji projām no sporta, jo tu biji ļoti perspektīvs un noteikti redzēja tevi pat varbūt olimpisko čempionu? Tā bija daudz cīņa, ja? Sports. Jā, tā bija daudz cīņa un, kā tu saki, tā arī bija šis lielais pārbaudījums, ja, kur likās, ka es daru kaut ko galīgi crazy. Neviens vispār nevarēja saprast, tāpēc, ka neviens neko tādu nav darījis, kā gatavojies, strādājis, sasniedz kaut kāds rezultāts un tajā brīdī, kad tev ir visas iespējas kaut kur braukt, vai ne, tu pasaki nē. Tas vispār nebija saprotams cilvēcīgi prātu. Un, no trenera puses, no mani tēva puses, kas arī trenē olimpisko vienību. Jā, vecāku puses no audzēkņu bija šis spiediens, un es biju pat atceros, ka es nevarēju pateikt galējo šo atbildi cilvēkiem, jo vienkārši nenāca no mutes ārā. Nu, kā var pateikt? Trenerim, kurš tevi ir ielicis 8 gadus tevī, un tu saki, nē. Ja, vienkārši nevarēju to pateikt, es vilku līdz pēdējiem brīdiem. Kamēr es sēdēju olimpiskajā komitejā, man bija jāparaksta šis kontrakts, tur, lai gatavotos jau nopietni. Un es noliku pildspalvu un izgāju vienkārši pa durvīm ārā. Nevarēju parakstīt, un es jūtu, ka parakstīt to kontraktu būs tā kā pateikt netam aicinājumu, ko Dievs aicina. Šī brīdī sekot viņam. Es pārdzīvoju tādu momentu, kur Jēzus, kur savācās daudz pūls ar tiem cilvēkiem, kuriem viņš sludināja, un tajā dienā viņš saka, Pēteri, Andrei. Seko man, jā. Un ko tu darīsi tajā brīdī, jā? Ko tu darīsi šī brīdī? Jā, un es izvēlējos sekot viņam. Un šodien, skatoties atpakaļ, es redzu, ka jā, es nenožēloju. Tas ir kaut kas brīnišķīgs un tā pieredze un tie piedzīvojumi, ticības piedzīvojumi, kurus es pārdzīvoju, tos nevar nopirkt, jā, tos nevar noklausīties, iemācīties. Tas ir tas, kas tev, ko tu var tikai saņemt, ka tu nododies viņam un seko viņam. Un pagāja gadu, un tu nenožēlo, ka tomēr izdarīji tanī brīdī to izvēli. Jo cerēs liekas cilvēkam, vēl mazliet vēlāk, pēc kādiem 5-10 gadiem, es pabeigšu sportu, karjeru, un tad es sākšu. Bet tieši tad vai, kad Dievs tev aicina, kad, kā ja es teicu, ejiet, lai mirušie apglabā savus mirušos, bet tu seko man. Jā, un es saku, ka ja viņš aicina, un šobrīd es saku, ja kādu, ja es jūtat šo aicinājumu, tas ir tā vērts. Vienkārši sperat šo soli, sakat jā. Un es iemācījos arī to, kad teikt jā viņam, tas ir pats svētīgākais, ko mēs varam izdarīt. Jā, Salamans savā laikā rakstīja, viņš teica, es skatos, sasniedzis visus tos rezultātus, bagātību, uzcēles pilsētu, un, ko viņš visu ir padarījis lielus darbus, bet viņš saka, ka, nezinu, kā būs tas latviski. Niecību un vēja ķeršana. Tas viss ir niecība, jā, salīdzinājumā ar šo mūžību, ar šo sekošanu viņa, nodošanos viņam. Būt viņa klātbūtnē. Un es atrodu vēlreiz un vēlreiz, kad Dievs man nokalibrē atpakaļ pie šī punkta, kad nekas nav svētīgāks par to, kā būt viņa klātbūtnē. Un kad es esmu viņa klātbūtnē, viņš piepilda man ar ticību, ar mieru, ar visu, kas ir debes valstībā. Un tad es vienkārši plūstu tajā upē, un visas lietas man izdodās. Jā. Es varu likt rokas uz slimajiem, viņi tiek dziedināti. Jā, nesen
viena sieviete, viena misionāra, arī astoņu bērnu māte no Āfrikas, Zambijā, viņa ir un viņa, tas bija pagājušajā gadā, izmisumā, zvanīja, saka, aizlūdzu, es esmu dzirdējis, ka tu darbojies no šī dziedināšanas dāvanā un man ir pēdējās stadijas, jau vēža stadijas un mēs esam nezinām, ko darīt, te nav nekāda medicīniskā praksija augsta vai ne no Āfrikā un mēs saka, ok, sāksim mācīties rakstus, skatīsimies, kas ir rakstīts Bībelē. Tev būs jāieliek un viņi pilnībā jāpaļaujās uz to, kas ir rakstīts. Un sāku apliecināt dziedināšanu, apliecināt to, kas ir rakstīts. Un aizņem kādu laiku, kaut kā trīs mēnešu laikā mums bija sarunas, aizlūkšanas. Un bet trīs mēnešu laikā pat ātrāk mēs sākam redzēt rezultātus. Jā, sākam redzēt rezultātus. Un šobrīd es ar viņu runāju, pat vakar runāju, un viņa ir dziedināta. Paldies Dievam. Kādu mēnesi atpakaļ jau stāstīja, kad bija pie daktera, un asins analīze parādīja to, ka viņas asins ir labāk nekā sportista. Jā. Wow. Tā kā Dievs ir dzīvs, viņš darbojās. Un pats labākais ir tas, kad viņš saka, es nekad, laikam, ja pie manīm grieztos kāds ar vēža slimnieks, es vienkārši laikam viņu atraidīt, jo man nebija tādas domas, nu, man nav dāvanas, es vienkārši pateiktu, Dievs tev sveitī, viņš tev dziedinās. Bet tagad es esmu izgājis visam tam cauri, man vienkārši tāda deksme palīdzēt citiem un aizlūkt citiem, kuri iet cauri, un kā es sāku izlikt savas liecības YouTube, man vienkārši jūra cilvēku sāku uzrunāt izmisumā, nu, tie ir, Ir daudz cilvēku, kuri iet kaut kādai līdzīgai situācijai cauri, un viņi nevar atrast šo mierinājumu. Un tagad viņi pilnībā nododās šai jaunajai kalpošanai. Slavu Dievam! Jā, mēs tagad lūdzam, kā atvērt dziedināšanas istabas Zambijā. Wow! Klausies, Imant, mēs palikām pie pildspalvas, ka tev bija viņi jānoliek un kaut kas ir jāizdara. Vai nu es parakstu? Vai nu es tomēr pasaku nē. Tas robežu punkts pastāst par viņu, par to izvēli, par to iekšējo cīņu un kā to visu tu varēji uzvarēt. Lai pateikt Dievam, jā, es sekoju tev, Dievs. Viena lieta, kas arī var noderēt, ir tāda, ka kad mums Dievs gatavo kaut kam svarīgam, kādam svarīgam solim, tas parasti nenotiek uzreiz vienā kaut kādā brīdī. Tur ir kaut kādi soļi, kur viņš jau gatavo mums pirms tam. Un atpateikšu, pastāstīšu tādu vienu interesantu situāciju. Es esmu tajā cīņā teikt jau kādu labu laiku. Jā, nē, kā pateikt, ka nē, jā. Un vienā brīdī, vienā dienā, Es to ar to dalos saviem skolotājiem garīgiem, un viņi saka, mācīs man, kā dzirdēt Dieva balsi un kā zināt, ka tā ir viņa griba. Un vienkārši tāds, viņi padalījās ar tādiem septiņiem vienkāršiem veidiem, kā, nu, kā tu vari zināt, ka tas ir Dievs, kas tevi aicina vai nē, un ka to, ko tu esi sadzirdējis, ir no viņa. Es domāju, kad mums uzrunā kaut kas tāds ļoti, kad mums ir kāda svarīga situācija, dzīves svarīga situācija, mēs gribam pārliecināties, jā, ka tā nav mūsu cilvēcīgā griba, ka tas ir tukums, ka tu mani aicini. Un šeit ir šie septiņi veidi, un es vienkārši detaļās to nestāstīšu, bet vienkārši īsi. Pirmais ir tas, ka tas ir Dieva vārds, jā, mēs vienmēr skatāmies, vai mūsu aicinājums, tas, ko mēs saņemam, rezonē ar viņu vārdu. Ja. Tad tam ir dzīvais vārds. Ir tādi momenti, kur vienkārši tu atver Bībeli un uzreiz tev ir šī vieta, kas uzrunā. Tev nav jāmeklē daudz. Jeb tu lasi un kaut kāda Bībeles rakstu vieta izlec ārā un saka, tas ir tev, tas ir priekš tevis. Ja. Pēc tam trešais ir veids sapņi, Dievs runā caur sapņiem, caur vīzijām. Ja.
caur tādiem redzējumiem. Ceturtais ir, viņš tev dod tādu nastu, ja, ka tu vienkārši netiec no tā projām. Tas vienkārši uzrunā un uzrunā un uzrunā un pieaug. Ja. Nākošais būs tad dievu padomnieki. Ir cilvēki mūsu dzīvē, nu, kas garīgi skolotāji, nu, kur dzīve. Mēs skatāmies arī, nu, kā piemēru redzam. Viņa dzīve kā piemēru. Nu, mēs varam doties pie viņiem, pateikt, paizlīdz pa manim. Un ko tu saņemsi no Dieva par šo situāciju. Jā. Pēc tam ir atvērtas un aizvērtas durvis savu šo metodi, kur, kad Dievs kaut kur ved, un tu sāc ticībā spērt soļus, viss tā kā, nu, sāk sanākt, cilvēki tev vienkārši nāk no malas un teikt, ej, klausies, man tas te mājā taisīja kārtību, man ir liekas čemodāns, tev katram gadījumam nav vajadzīgs. Čemodāns. un viņš ir galīgi jauns, es vienreiz aizbraucu uz ārzemēm un vienkārši neizmantoju. Ne? Dārgs, labs čemodāns. Ko, kā tu zini, es kā reiz tagad gatavojos braukt uz visīs ceļojumu, man vajadzīgs ir labs čemodāns. Vai ne? Un tāds kaut kāds mazas lietiņas, knifiņi sāk nu, notikt. Un tu zini, ka vienkārši tas ir tāds apstiprinājums. Un pēdējais būs Es viņu saucu par to vilnu, ja, kur Gideons pārbaudīja Dievu, teica, Dievs, jā, tā griba ir no, ja tu man aicini darīt to, tad vai šī vilna no rīta ir savs un apkārt ir rase, ja, un kad viņš testēja otro reizi un bija otrā, kaut kādu zīmi prasīja. Es tam izgāju cauri un tad saku, man arī jāpaprastā zīme. Zīmes parasti ir tas veids, pēdējais veids, un, bet, nu, bērni, garīgi bērni vienkārši parasti vadās pēc zīmēm. Man vajag zīme, man vajag zīme. Un es vienu vakaru sēžu istabā, pārdomāju, es dzīvoju pirmā stāvā, un skatos pa logu jau vakars, ir 10. Ap desmitiem, un debes zilas nekāda problēma, nu, kaut kur nav tāda sevišķa mākoņa. Un saku, oh, ja līdz 12. Nolīs lietas, tad tā būs zīme. Mm-hmm. Un pēc tam es tā pasaku, kungs, šeit, lai būtu tā, lai tā, ja tu mani aicini, ja tas ir aicinājums no tevis, tad es saku šo zīmi. Jā, tam lietam jānolīst. pēc tam es to pasaku, tā palūdzu, un pēc tam domāju, oškrobe, nevajadzēja teikt, vajag, nu ja nenolīst. Man tagad būs vēl lielākas šaubas, jā, būs lielākas šaubas, vai tiešām Dievs ir aicinājis vai nē, un es tagad pārdzīvoju, staigāju pa istavu, skatos ik pēc kaut kādām 10 minūtēm, vai tur lietas, vai to jās būs. Vai. Un nav, un nav, un kaut kādas pēc 20 minūtes pirms 12. Kaut kādi mākoņi, kaut kāds vējš sacēlās. Un, un kaut kāds 5 minūtes pirms 12. Kā sāka līt lietas. Wow. Es atveru logu, izlec ārā pagalmā, mums tur tāds pagalma zālīt. Paceļu rokas, saku, halleluja, slāvā kums. Un uzreiz lietas beidzās. Brīnums arī, ne? Baigā liecība, jā. Un tad nākušajā dienā, kad man bija jāsēž jau tajā jāparaksta, tad es atceros, o, jā, kungs, tu man runājies ar šīm zīmēm. Man jau tie bija tie tādi apstiprinājumi, es vienkārši varēju nolikt to pildspalu un iziet ārā. Un es sapratu, ka es saņēmu aicinājumu un es to daru. Man viņš ir jādara. Es nevaru šaubīties vairāk, es nevaru skatīties uz sāniem, kas ir uzlicis roku uz to arku un neskatās atpakaļ vairāk. Un es vienkārši sadedzināju visus tos te tiltus. Ja tajā brīdī, kad es izgāju ārā, vēl nebija viņi sadedzināti, vai ne vienkārši cilvēki nesaprata. Viņi domāja, ka es aizgāju kaut kur uz tolet, man kaut kas tur pazvanīja, vai nezinu, vēl kaut kas. Viņi nesaprata vienkārši. Vakarā jau tās atnākas, kur tu pazudi, vai ne visi vienkārši ir nesaprašanā. Un tad es vienkārši viņam pateicu tā un tā, es dodos projām. Un viņš vienkārši cejas izteiksmi bija tāda vienkārši. Na, bez vārdiem, jā.
Nav ko teikt. Un neviens, protams, man nesaprata, sapakojos un, un devos uz misionātā treniņu nometni bija Sankt Pēterburgā un trīs mēneši. Es tam es atbraucu atpakaļ, pateicu, ka es atbraukšu atpakaļ pēc trīs mēnešiem. Lai neuztraucās, viss būs kārtībā, būšu atpakaļ pēc trīs mēnešiem. Un tas tāds tā kā viens solis, lai pieredinātu vecākus, lai tam es vēlreiz aizbraucu trim mēnešiem un trešo reizi es aizbraucu jau uz diviem gadiem vai trijiem, neatceros. Kāds vecums tev tad brīdī bija, cik tev gadi? Kad es aizbraucu jau projām pavisam 20 gadu man bija. Wow, pavisam jauns. Nu, parasti, kad Jēzus sūtīja, tad ar to cilvēku bija kaut kādas zīmes un brīnumi. Ja, kur viņi atradās, viņi paši pat brīnījās, kas notiek. Ja? Tāpēc, ka Dievs, ja vada, viņš vada visu brīnumainā veidā, un tu tikai vari brīnīties un teikt, kā māci, kas tas tāds, ja? Kas tas tāds. Tā kā vairāk un vairāk atvērās Dievu varenība manu acu priekšā. Kā tu redzēji Dievu varu no kādas zīmes brīnuma tavā darbībā? Tu brauc ar draugiem, un kur jūs gājāt, ko jūs, kā jūs tur darbojāties, liecinājāt, kādās vietās jūs bijāt? Kurās pilsētās? Pēc tā misionāra sagatavošanās treniņā es devos uz Sibīriju. Wow. Un no turienes tur formējās komanda, un man bija iespēja, un pateicu vienkārši, kur tu gribi braukt. Mums ir, mēs atveram misionāru centrus, tā kā jauns Kazahstānā, Krievijā vēl kaut kādā vietā, un sāku saņemt rakstu vietas par Āziju, Un es redzēju sapnī, jeb kādā tādā vīzijā vairāk Abrahams, viņš aicināja tā kā man. Es redzēju viņu ar kamieļiem, vai ne, un saka, brauc. Es saprotu, man jādodās uz Āziju. Un prāvietis, vienkārši, kad klausījos tajā laikā, vienkārši jau mums mācīja klausīties svētajā garā, es vienkārši saņēmu tādu vārdu iekšā savā sirdī. Viņš bija, kad... Es tev došu tā ticību kā Abrahamam. Ja, Abraham ticība vienkārši paklausīties un doties. Vai ne, tur uz vietu, kur tu nezini, bet vienkārši iet ticībā uz priekšu. Un man bija šī pārliecība, ka es neesmu viens, ka ar manīm ir svētais gars. Un arī, ka rakstīts ir tas mākonis ar liecinieku, ja, kas debesīs ir... par mums, kā pateikt, pārdzīvo un aizlūdz un spriekš, ejiet, spriekš. Un tad es devos uz Kazahstānu un mums bija tāda maza komanda, seši cilvēki tajā brīdī. Mums bija kaut kāds neliela nauda, vienkārši, kur mums iedeva, nu, kā palīdzības nauda, misijas nauda, bet, principā, pārsvarā mums bija jādzīvo pēc ticības. Jā. Mēs mums mācīja izdzīvot pēc ticības. Mēs lūdzam, un ja mums jāstupēja mašīna, mēs vienkārši palūdzam, noštupēja mašīnu un braucam uz to vietu, kur mums vajag. Jā, tad nu, pārsvarā, kas mums vajadzības nebija lielas. Jā. Mums bija jānokļūst kaut kādā vietā, kur mums svētais gars uzrāda, un tad mēs evangelizējam visu dienu. Jā, sastopam cilvēkus, un kaut kur pa vidu mums ir jāpēr. Un tad mēs ieejam restorānā, ja bēdnīcā, paevangelizējam saimniekam, jā, direktoram. Viņš tā pabrīnās, pēc tam mēs ar viņu palūdzam, viņš saka, jā, sēžties un ēdēt. Jā, uzliek mums zupu un uzliek mums otro. Vai ne, un, tā mēs, kā pateikt, ticībā sākām staigāt un uzticēties viņam visās lietās. Aizsardzība, transports, ēdināšana. A kā naktsmājas? Kur tu jūs gulējāt? Mēs īrējām dzīvokli un mums bija palīdzība no misijas. Bet viņi sāka pamazām griezt mums to palīdzību nost, lai mēs paši sākam kaut kādā veidā dabūt šos ienākumus uz vietas. Viņi ne tā, kad pilnībā viss tev apgādāts, un tad tu vairāk uzticies uz tiem līdzekļiem. Bet mums bija arī tāda misijas ceļojuma. Vairāk cilvēki sāka pievienoties mums,
un mums nebija vietas mūsu dzīvoklī, un tāpēc mēs izdarījām tādu momentu, kad viena komanda, četri cilvēki dodās ārā uz pilsētu, un tad dzīvoklis ir brīvāks. Kad tie brauc atpakaļ pēc divām nedēļām, nākošā komandai jābūt gatavai dotos ārā. Un tur bija daudz tādu brīnumu, kur mēs lūdzām, un Dievs mums sagādāja biļetes par brīvu uz vilcienu. Streiz Kazahstāna ir liela, un divas dienas, trīs dienas jābrauc ar vilcienu. Jā, attālumi ir tādi lieli. Un arī ar lidmašīnu mēs braucām par brīvu. Kādā veidā? Sākās ar to, ka mēs, mūsu mazā komanda, mēs sākām lūgt, kur ir nākošā vieta, kur nākošā pilsēta, uz kur kungs tu grib, lai mēs dodamies. Un parasti mēs, mums bija tāds diktafons, jā. Mēs piespiedā nolikām aplī, ka mēs sasēdušies, esam palūp pēc lūkšanas. Katrs vienkārši, kam ir kāds vārds, ņem to diktafonu un ierakstīja kādu vārdu. Un pēc tam noliek atpakaļ. Pēc tam mēs klausamies un mēģinam atšifrēt, kādu mums norādīja. Jā, un tad mēs paņemam un sākam atšifrēt. Pēters, Pāvils, jums jādodās uz vietu, kas ir ziemeļos. Jūs sāksiet evanģelizēt tirgus laukumā, tur jūs satiksiet sievieti, viņa jums palīdzēs. Jā. Un tādu norādījumu kaut kādi mazi. Grūti viņus atšifrēt uzreiz, mēs tagad, ok, ņemam šo karti, sākam skatīties, kas ir ziemeļos un braucam ziemeļos, skatāmies, varbūt šitā, varbūt ne šitā. Un pēc tam beigās mēs redzam pie paša Krievijas robežas, viņa pilsēta saucās Petro Pavlovs. Mm-hmm. Pēteris Pavlovs, jā. Pēteris Pavlovs, mums ir reiz lai gaismiņa. Tim, iedegās. Pēteris un Pavlovs, wow, tā ir tā pilsēta. Un dabonam šīs biļetes, mēs rakstam iesniegumu uz dzelzceļa staciju. Un mums iedod vienkārši biļetes. Un četras biļetes brīvi. Jā, mēs satikām sievietes viens beigas. Un pēdējā sieviete nāk ārā. Un mēs viņu iedod plakātu un stāstām viņai par Jēzu. Un viņi saka, a kur jūs paliksiet? Un ne tagad jau sāk palikt tumši. Mēs sakam, mēs pagaidām nezinām. Mēs esam no Almatas un mums Dievs sūtīja šeit. Viņš teica, ka šeit mēs satiksim sievieti, kas mums palīdzēs. Viņš teica, ha, laikam tā esmu mēs, jā. Mm-hmm. Un kaut kādā, viņš teica, ok, braucam pie manī. Jūs varat pie manī pārnakšņot. Un mēs aizbraucam pie viņas, iepazīstamies ar visu šo ģimeni. Visi viņi pirmo reizi redzējuši ārzemniekus. Ēdam viņiem tas ceptos kartupeļus, viņi tādi nabadzīgi dzīvo, bet, nu, viņi dzird evaņģēliju, palūdz kopā ar mums, un tā māja kļūst tagad par mūsu misijas centru. Un tagad, nākošajā dienā, viņi iet kopā ar mums evaņģelizēt. Viņi tagad jau ir misionāri, vai ne? Viņi palīdzēs mums, un dodās un ļoti priecīgi uz parku, un mēs sākam tur spēlēt ģitāru un liecināt evaņģelizēt. Atgriežamies atpakaļ uz mājām, un viņi pilni ar sajūsmu un redzējuši, kā Dievs darbojās, kā cilvēki tiek uzrunāti un pieņem Jēzu savā sirdī. Un tā sākās mums šī darbība. Vai nebija arī bīstami kaut kur tur tirgu stāstīt, vai nebija kaut kādi uzbrukumi, kādā veidā Dievs jūs sargāja, vadīja, jo Dievs savu darbu veic un viņš arī viņu pasarga? Tādās attālās vietās, kur, nu, pārsvarā visi ir tādi kazahi, vai ne, nu, pēc tradīcijām musulmaņi. Un bija momenti, kur pienāca arī mūsu vīri. Sāka skaidrot, ka Karāns ir tas pat tā patiesība, un tad mums vajadzēja aizlūgt lielu gudrību, lai tik no viņiem vaļā. Es saku, okay, mēs cienam jūsu kultūru, cienam to, ko jūs sakat, jā, un mēs sapratām, ka ar viņiem nevajag strīdēties, ka viņi nesapratīs evaņģēliju, bet mēs vienkārši
bija ļoti bija tādi momenti, kur tuvu bija tam, ka viņi gribēja mums spēku kaut ko pierādīt. Un bija moments vienā pilsētā, kur mēs sākām izplatīt evaņģēli. Mums bija tāds Jāņa evaņģēlis un tā kā traktāti, kur beigās ir lūkšana. Un tajā laikā, 90. Gados sākumā kaut kas krāsains, kaut kas par brīvu, kaut kādas bukletes, vai ne, tas vienkārši cilvēki vienkārši izķēra to no rokā. Vai ne tas, ka viņi badā no evaņģēli, bet vienkārši tas ir par brīvu. Jā. Mēs tur izplatījām tūkstošiem šo literatūru evaņģēliju. Viņi lasīja, no es nevarēju saprast, kas tas ir no sākuma. Tā kā visi to evaņģēliju tā kā izlasīja. Bet kad beigās pienāca pie tās lūkšanas, Jēzus nāca manā sirdī, nu tad viņiem bija jātais lēmums. Jā. Bija plakāti, kas bija uz zemes nomesti, jā, bet pasvarā cilvēki nesa viņus mājās, jā, viņi bija krāsāji. Tur bija adrese, kā atrakstīt uz pastu, uz mūsu pastu. Un mēs saņēmām arī daudz cilvēku vēstules, kur cilvēki tika uzrunāti, un viņi prasa, mēs gribam vēl saņemt vairāk šādu literatūru, man liekas, varat atsūtīt evaņģēliju, no pilnu evaņģēliju, un daudz tika izsūtīt caur pastu. Tā kā, nu, kaut kāds darbs bija paveikts tādā veidā, bet mēs sadzirdējām vienā brīdī, kad jums jādodās projām no šīs vietas, un mēs sapakojām un sākām iet projām pa ceļam, burtiski kādu minūtes gājienā redzam, policistus un jau cilvēku pūlis jau satrambīts, ka viņi runā. Viņi ir tur, vai ne? Un izplata propagandu. Mēs sapratām, šitie ir, no šitiem jābūt projām. Un mēs aizmukam uz otru pusi un sākam izplatīt. Es saku, okay, tā būs mūsu stratēģija. Un tad mēs dodam kāds 3 minūtes izplatām, mūkam uz tirgus otras pusi, vai ne? Un tā mēs nākušā dienā izvēlēmies citu tirgu un izplatījām. Jā, tas bija viens no tādiem evaņģelizācijas veidiem. Pēc tam bija, protams, arī tāds veids, kur mēs parkā uzrunājām viens uz vienu. Jā, tas bija tāds efektīvāks veids. Mēs zinām, ka šī pilsēta mūsu laiks ir ierobežots, un mēs nevaram viens uz vienu uzrunāt daudz, tāpēc mēs izplatījām pēc iespējas vairāk literatūru, jo kam ir ausas, un kam ir tas bats, tie atrakstīs mums. Un pēc tam nākošais mēs jau varēsim braukt uz viņu un satikties ar viņiem. Un mums bija tādi cilvēki. Un citreiz mums atrakstīja no tādām vietām, kur es nezinu, kā pat var nokļūt. Un mēs devāmies pat ziemā uz tiem ciematiem, kur ar vilciens pat nebrauc. Un jau tumš mēs ienācām kaut kādā ciematiņā, kur nebija absolūti gaismas. Un tur nav gaismas vispār. Pēc komunismu laikā, kad kolhozs nobruka, jā, tad cilvēki dzīvo tur vienkārši līdz pat šeit dienai. Tur nav darba, nu, visu, ko viņi dzīvojas, vienkārši audzē savu lopu, audzē savus burķus un vienkārši dzīvo tur. Un mēs iebraucām tādā ciematā un knapi atradām to māju. Mums tā atvērās tāda šķirbiņa, mēs sakam, mēs esam tie, jūs rakstījāt mums. Jūs atbraucāt, mums ielaiž iekšā, un tur ir tāda svecīta deg uz cūku taukiem. Un viņi ieved mums iekšā jauns pāris, un viņiem ir 2 bērni. Un saka, jā, mēs rakstījām, un mēs tā, mūsu māte ceļoja uz to pilsētu tajā brīdī, un kāds viņa iedeva šo plakātu, un viņa atveda uz mūsu ciematu. Un mēs izlasījām, un mēs noticējām Jēzu. Un mēs gribam zināt vairāk par to Jēzu. Un mēs paliekam tajā augstajā mājā, jo viņi pat viņu nekurināja. Es atceros, mēs vienkārši zem tās kamieļu segas, tur drebinājāmies līdz rītam. Un no rīta vienkārši varējām saprast, kāda viņi izskatās, jo naktī nevarēja pat viņu saskatīt lādā. Tādās vietās mēs apciemojam, apmeklējam šos cilvēkus un vienkārši evaņģēlijs tur nokļuva un mēs viņu svētījām, atstājām viņam literatūras, ejiet tagad un sludiniet citiem šī ciematā, ja mums jādodās tālāk. Pastāstīšu vienu tādu gadījumu, kā, un arī varbūt tas būs tāds praktiska
pieredze jums, tēvs mums caur svēto garu parāda, ka mums jādodās uz to pilsētu, bet tā ir vilcieni 3 dienas, jā, brauciens, tā ir vasara, tie ir 45 grādi, caur tūkstnes braukt, mēs vienkārši sakam, tēvam ir labāks plāns, jā. Kāpēc mums nelidot, jā? Jā, sagādā mums biļetes ar lidmašīnu, un mēs palūdzam, un viņš saka, jā, es jums sagādāšu biļetes, viņas jau ir sagādāts, kur? Kā doties? Viens ir sadzirdēt, bet otrs ir praktiski, kā tu viņus dabūs. Mm-hmm. Un viņš saka, ok, tad ceļojums sākās ar pirmo soli. Ejiet ārā no mājas. Tā sākās katru dienu mums. Vienkārši, ejiet ārā no mājas. Mēs jums tālāk vedīšu. Bieži vien mēs nezinām, ko darīt, kur iet. Pirmais vienkārši, ok, nav liela problēma. Vienkārši ejam ārā no mājas. Mm-hmm. Izējam uz ielas, sākam štopēt. Kamēr ejam, nāk domas pa ceļam. O, jādodās uz biļetes kasēm. Dodamies uz biļetes kasēm. Biļetes kasēs, mēs lūdzam tur un sādies garš saka, uziniet, kādas aviolīnijas dodās uz to pilsētu. Tur bija 3 aviolīnijas. Paprasat kasēs, kur ir office. Mēs uzinām, kur office, atkal stopējam mašīnu, braucam, atbraucam pusdienas kā reiz pārtraukumā. Domājam, o, tagad nelaikā pusdienas pārtraukums. Kamēr mēs tā stāvam un lūdzam, saņem tādu balsi, kad pagriezies un skaties un redz tāds cilvēks ar portfelīti, dodās tādā solī un balsi iekšā un saka, ka tas ir aviokompānijas direktors, sako viņam. Un mēs uzreiz sakojam viņam, smaidam, sakojam viņam. Sargs domā, ka mums ir kaut kāda noruna, laiž mūs arī iekšā kopā ar viņu. Un savukārt direktors domā, ka mēs esam jau sarīkojuši satikšanos ar sekretāri, smaida uz mums un saka, ok, ejam. Tā kā mēs nonākam un viņš saka, ok, ko mēs runāsim? Un mēs izvēlkam tādu, tā kā mums bija tāds grāmata, kur mums mēs stāstam par savu misijas darbu. Un viņš saprot, ka tas nav biznesa jautājums, tas ir kaut kāds labdarības jautājums. Viņš tā mazliet apstūpst, paskatās mūsu bildes, paklausās mums, saka, ok, harašo, paņem telefonu un zvana sekretārei. Dzies, maladī ļudzi, ja? Jauni cilvēki, izdod viņiem 4 biļetes. Un es saku, bet mums arī vajag lieko svaru, vai ne? Cik jums vajag? Nu, tur 100 kilogramus, ok. 100 kilogramu lieko svaru. Man tagad ir laiks beidzies, vai ne, man ir vēl pusdienas pārtraukums. Vēl kaut kas? Es saku, nē, paldies jums, paldies, paldies. Un mēs dodamies ārā no ēkas un vienkārši slavējam to kungu, sakam, kungs, vāu, tu šodien izdarīji brīnumu, jā, tu atbildies mūsu lūkšanā. Nākošais brīnums, kad mēs sapakojām humanitāro palīdzību un tur bija 40 tūkstoši mums evaņģēlī. Wow. Tas jau baigais svars. Jā, mums bija 300 kilogramu pār svars. Mēs domājam, kur to, ko darīt ar tiem 200 liekiem kilogramiem. Un uzreiz tāda balsa iekšā saka, kad vai tad es nesagādāju biļetes par brīvu? Vai tad es neparūpēšos par 200 kilogramiem? Un mēs sakam, jā. Tiešām, kungs, mēs sākam pakot visu mašīnās, mēs dodamies uz lidostu, izkrāmējam, izvelkam visu tur ārā, un ir tāds baigais kalns. Un mēs domājam, ko tālāk darīt. Sākam lūgt, halleluja, kungs. Un naktā balss iekšā. Lūdz, lai Dievs sūta eņģeli, kas aiztaisa acis tiem cilvēkiem, kas nodod tālāk to svaru, vai ne? Mēs sakam, kungs, aiztais viņam acis, lai viņi neko neredz, vai ne? Un mēs sākam likt, rādam šīs biļetes, un sākam likt tās kastes. Tās kastes tikai iet, iet, un iet, un iet, un krāmē, krāmē, un tikai saka, o, ko tu jums tu daudz kastes, te vai ne? Neko neviens nekādu jautājumu nesaka, un viss tas svars iet bagāžā, viņi tik lipina iekšā visu, un tās tie uzlīmes. Paldies Dievam. Tur mašīnā sēžam un sākam, halleluja, kungs, tu esi labs, tu esi labs. Un man biļetes vieta ir blakām viena sieviete sēž, tāda, nu, kazahiete, labi ģērbusies, un
iekšā man balss tev jāliecina viņai. Viņai ir atslēga kaut kam jāliecina. Un es sāku tā kā ievest sarunas, uzrunāt viņu, liecināt. Un pēc tam, kad mēs atbraucam ak Čubinskā, pirmām kārtām bija plus 52 grādi. Wow. Un tajā tūkstnesī viss tā kā ātri sabrauc, mašīna maziņa. Cilvēki vienkārši sabrauc, savāc savējos un aizbrauc. Mēs vienkārši tukši lidost maziņiem. Mēs vieni paši tā, aha, ko darīsim? Un vēl tā sieviete kaut kur tur staigā, tāda dusmīga, ar telefonu. Un man saka, o, jums, jūs arī nesat aizbraukus vēl. Es saka, nē, es taču viņiem pateicu, kad man lidmašīna, kas par atbraukšu. Viņi kavējās, viņi tā dusmīga. Un kur jūs? Ka jūs arī neviens nav sagaidījis. Es saku, nu jā, mums arī neviens vēl nav sagaidījis. Un kurā viesnīcā jūs paliekat? Jā, tur viena tāda liela viesnīca ir. Laikam tur, nē, mēs vēl nezinām, kur mēs paliekam. Mēs, kā, jums nav vietas, kur jūs paliekat? Un jūs neviens nesagaida. Es saku, nē, mēs ticam, mēs vienkārši ticam, ka Dievs par mums parūpēsies. Viņa tā, ok, sekojiet man. Jūs varat palikt manā ofisā, un viņa ir sekretāra naftas kompānijas ofisa. Wow. Un viņa atslēdz naftas kompānijas ofisa, tur, kur amerikāņi ir. Un saka, šeit jūs pārnakšņosiet, tikai, nu, neiet bosa istabā, tur neko neaiztiecat vai neaiztiekat. Iedomājies risks sveši cilvēki vispār. Ielēž mums Chevron tajā te ofisā. Bet... Mēs tādi priecīgi slavējam, akā halleluja, ka tu pat arī šeit esi parūpējies, vai ne, mums būs kur pārnakšņot. Uz katru soļu Dievs mums sagādāja vai nu vietu, kur pārnakšņot, vai nu ēdamo, vai nu restorāns bija mums, vai nu viesnīca. Tajā nākošajā pilsētā mēs atbraucām naktī un sakam, ka mums vajadzīgs ir direktoru parunāt. Uzmodina direktoru 10. Cik tur 11. Naktī, kamēr mēs tikām uz tā viesnīcai. Viņš tāds dusmīgs, ko jums vajag? Mēs sakam, mēs esam tādi un tādi cilvēki. Mums vajadzīt palīdzību. Viņš saka, ok, iedod klausultam, dežurantam. Viņš saka, iedodat, no rīta parunāsim. Mums iedod to vietu, mēs pārnakšņojam no rīta. Mēs esam... Viņu priekšā ar ģitāru sākam evangelizēt visam kolektīvam viesnīcas. Ja? Kādi 20 cilvēki. Un svētais gars izlējās ar to vietu. Viņi pieņem evangeliju. Viņi kopā ar mums lūdz. Mēs dziedam šīs dziesmas. Un viņš saka, ok, un tagad, cik ilgi jūs gribat palikt mūsu pilsētā? Nu, es nezinu, cik var... Cik jums vajag tikai paliekat? Es saku, nu, nedēļas, divas varētu. Es saku, ok, paliekat šī viesnīcā un ēdināšana ir par brīvu un viss ir par brīvu. Tā kā, ja es teicu, ka strādnieks ir savus algas cienīgs, ja? Neņemiet neko līdzi, ja? Kad kurā namā ieiet, tad tur arī paliekat. Ja? Jā, mēs atradām šos dieva miera, jā, miera dēlu, miera meitas, miera dēlu, miera cilvēks. Jā. Mēs tur paliekam. Jā, kā Pedra Pavlovs, kā tas nams kļūt. Un miers palika, un Dievs sveitī šo namu. Tādā veidā nu, mēs kustējāmies, un, protams, mēs nezinājām, kas būs nākošais solis. Tā ir tāda pieredze jā, pa šiem gadiem, kur tu vienkārši iemācies klausīties viņa balsī un spērt šos soļus. Un tas jādara katru dienu, tāpēc, kad ar laiku tas var iesūnot. Vai ne? Kad katru dienu pianistam katru dienu ir jātrenē pirksti, lai viņš varētu spēlēt to gabalu. Mums ir jāpraktizē šīs dievu dāvanas katru dienu. Jādarbojās šīs dāvanās. Viņas mums ir dots ne tikai priekš mums, bet... Tās ir dāvanas priekš citiem cilvēkiem. Cilvēkiem ir jāredz, ka Dievs ir labs. Kādā veidā tad tu tomēr nonāci līdz Taivānai? Tātad tu uzreiz devies nutriens uz Taivānu. Un kāpēc ne Latvija? Kāpēc kaut kur apkārt? Kā tu domā, kāpēc tādi ceļi tieši tev latvietim?
Es pat dzirdēju, ka tu arī Āfrikā biji. Otrs vēl jautājums, kādā veidā tu satiki savu sievu, savu palīdzi, lai viņa varētu tev atbalstīt tavā darbā? Āfrikā mēs bijām uz vienu gadu kaut kur, kalpojām vienu gadu. Bija brīnišķīgs tāds laiks pēc Āzijas 10 gadiem. Pavisam cita atmosfēra un Zambija pārsvarā cilvēki ticīgi. Protams, ir daudz arī tādi tradicionāli ticīgie un burvestības tur arī daudz. Un pēc tam bija kaut kāds tāds moments Krievija, uz kaut kur, kamēr mēs tikām uz Taivānu, ja, tāds pāreiz process. Un šeit mēs esam 16 gadus. Ja. Tā mēs sieviņi satikāmies Kazahstānā un 20 vairāk gadus, 23 kopā. Ceļojam visur un visur, kur Dievs mūs vēd, tur mēs dodamies. A tieši tagad atrodoties Taivānā, tu strādā laicīgu darbu vai tas ir tavu kalpošana, tas saistīts ar Dievu vai tas ir tā, tev ir kalpošana, tev ir arī parasti laicīgais darbs, kaut kādi kursi, kaut kādas apmācības? Sekot viņam, tas ir, tā ir mana dzīve, ja, tas ir. Mans darbs ir būt par viņa gaismu, kā pateikt, tas ir misijas darbs. Pārsvarā dāvanas, kurās pēdējā laikā es darbojos, tās ir mācīt mācekļus. Mums ir šīs asociācija, Lead International, caur kuru mēs apmācam līderus. Tad līderus draudzēs, piemēram, vakar man bija tikšanās ar mācītāju no Zambijas, kur mēs uz šo brīdi ceļam draudzi, tādu apmācības centru, un mēs apspriežam programmu un skolu, tā būs Bībeles skola, tur būs programmas, un mēs plānojam kādas programmas, kā mēs apmācīsim, un es viņam vakar mācīju tādus vienkāršus instrumentus, kā evanģelizēt cilvēkam, kā 3 minūtēs tu var pastāstīt evanģēliju, zīmējot tāds instruments, kur tiek zīmētas lietas un izskaidrot evaņģēliju, kā pievest cilvēku pie lēmuma 3 minūtēs. Ja. Un mums tādi instrumenti, ar kuriem mēs dalāmies cilvēkiem, dažas tādas grupas, kuras apmācu, kā evaņģēlizēt efektīgi, evaņģēlizēt un darīt par mācekļiem cilvēkus. Mācīt ir pirmais tāds, kas aizņem visvairāku laiku, un pēc tam, protams, ir asociācija, arī šie misijas braucieni, evangelizācijas notiek, kur mēs braucam gan uz Indiju, mums ir jauniešu kustība, kur mēs atvērām centru tur jau kādus 5 gadus, un mums ir šobrīd jau 2 centri ap 100 jauniešiem Uzbekistānā, mums ir kustība, un jā, mums ir tāds priecīgs jaunums. Mēs saņēmām šogad no valsts tā kā reģistrāciju, lai atvērtu pirmo nacionālo draudzi Uzbekistānā. Wow, tur jau musulmaņi pamatāja. Ir līdz šim bijušas, nu tāds, kā pateikt, tradicionāls draudzi kā katoļu, lukurāni, kur pārsvarā krievu nāca un daudz cilvēki apmeklē šo vietu, bet šī būs draudze, kur pārsvarā būs Uzbeki, un, jo mācītājs lasīs Bībeli uzbeku valodā, tad viss notiek nacionālā valodā. Dievs taisīja brīnuma darbus, kad sagādāja mums finanses, un mēs pērkam zemes gabalu un centru. Cerams, ka pēc pāris mēnešiem jau sāksies pirmās mūsu uzbeku kristiešu tikšanās. Jā, tas ir tik nepierasti, kad mūsējiem uzbeku mācītāji, viņiem bija jādodas uz banku, lai atvērtu bankas kontu priekš draudzes, jā. Un viņi saka, mēs gribam atvērt mūsu kristiešu kontu. Viņi acis bolā un saka, kā, uzbeki arī var būt kristieši? Viņi nesaprot, vai ne? Viņi saka, pagaidiet, man jāuziet pie direktora, vai ne, pārstāvus augstāk, jāprasa, vai tādu kontu var atvērt, vispār, vai ne? Nu, tas tādas lietas nav notikušas, kā viņi ir pirmie tie, kas sastopās ar to, ka nacionāli, kad uzbeki var arī būt kristieši. Jā, jā slavu Dievu, un kad arī tur iet Dievu evaņģēlijas iekšā. Jā, un man ir saņem tāds brīnišķīgas liecības uz šo brīdi. Katru piekdienu mums ir stiprinoša tāda
apmācība notiek ar mācītājiem. Bet šeit pārstādes liecības svaigas un apbrīnojums ir tas, ka mācītājs, viņam ir tāda diskusija ar mūlu un iet saruna par to, kas ir Jēzus, par Jēzus identitāti. Ja, nu, kas viņš ir? Vai prāvietis, vai viņš ir vairāk kā prāvietis? Un mans draugs, mācītājs, tāda meisteriski viņam parāsāk rādīt šīs Bībeles vietas, salīdzināt kādas lietas no Korāna, kur tiek runāts par Jēzu un prāvietojums par Jēzu. Un beigās ir tā, ka šis mula iedegās un viņu uzrunā svētais gars, viņš saka, es gribu pieņemt Jēzu kā savu kungu un glābēju. Un viņi lūdz šo lūkšanu, un pēc lūkšanas viņš ir tik priecīgs. Bet tajā pašā laikā par viņu pārņem tādas bailes. Viņš saka, ko man tagad darīt? Es taču esmu kristietis, un es tajā pašā laikā esmu vadonis šiem musulmaņiem. Ko man darīt? Man taču vienkārši novāks, vai ne? Protams. Un viņš saka, tu nebaidies, tas kungs ir ar tevi. Tu turpini darīt, ko tu dari. Bet naktī tu nāc uz manu māju, un mēs studēsim Bībeli. Un viņš turpina savu darbu, iedomājās, šobrīd funkcionē musulmaņu līderis, kas ir tiešām, kas ir kristietis. Un tagad nāk pie viņa cilvēki, kas grib zināt kaut kādas lietas par Korānu. Interesanti, ka man ir daži tādi mācītāji, kas ļoti efektīgi sludina musulmaņiem. Un viņš saka, ka Korānā, Jēzus ir minēts 23 reizes, 26 reizes, bet Muhameds tur nav pieminēts. Pēdējais tāds jaunums ir tas, ka cilvēki uzdod viņam tāds dzīves jautājums par Jēzu. Viņš sāk sūtīt viņus, šeit ir šis cilvēks, un viņš tev atbildēs uz taviem jautājumiem. Un tad šie cilvēki tiek vesti pie šī mācītāja, un saka, man ir ļoti vienkārši viņiem evangelizēt, jo viņiem jau ir šis bats, viņi jau grib zināt, kas ir Jēzus. Man tikai atliek pastāstīt patiesību, un viņi gatavi, viņi pieņem Jēzu, un viņi kļūst par draudzes locekļiem. Slaudījām. Un pēdējā liecība nesen bija tā, ka šis mācītājs ar šo mulu ir devies šī misijas braucienā uz nedēļu. Iedomājies spēcīgi mula un kristiešu līderis, viņi visi no Korāna pēc tradīcijām pierāda to, ka Jēzus ir kungs, ka Jēzus ir Mesija. Ka viņš ir sūtīts. Tagad notiek šīs aktīvas apmācības, kur mums pietrūks līderi. Līderi, kuri var sākt vest, sludināt tālāk, apmācīt tālāk šos namus, šos cilvēkus. Viņi pieņem Jēzu, bet nu, tur ir daudz, kas ir jāzina, jāmācās. Kāds ir Jēzus? Un saki, tu teici, ka tu jau biji domās braukt uz Latviju. Ja tu atgriezīsies Latvijā, tas kungs tā gribēs. Kāda ir tava misija, kā tu redzi darboties Latvijā? Jā, tas ir tāds jautājums. Man jābūt uzmanīgam, ko es pateikšu. man sirds dega apmācīt, nodot to, ko šo svaidījumu, ko kungs ir iedevis man. Un pēc prāvietojumiem, jā, ko es saņemu, šobrīd notiek šis laiks, sagatavs laiks, kur mēs vēl neesam pietiekami gatavi šiem lielajiem ražas laikam, jo būs vēl lielāka raža. Es šo brīdi runāju ar cilvēkiem visās savās platformās un arī šeit ar saviem draugiem. Un mēs vienkārši nonākam pie šī viena slēdziena startautiski, kad Jēzus miesa vēl nav gatava. Un viena centrālā tēma ir par garīgiem tēviem un mātēm. Jēzus grib, lai augļus ko mēs radam, viņš paliekoši augus. Un es gribu pateikt to, ka augus, kas paliek, ir augus, kas ir no tēva. To var kaut kā tāda vārda spēle, no cits puses, protams, augus no tēva, tēva debesīs, bet tā raža nāk caur mums. Jā. Mēs esam tie, kas sludina evaņģēli šeit, uz zemes. Mēs esam tās acis, tās ausis, tā muta šīs rokas, jā, un kājas. Nav vienkārši pietiekami iedot labu mācību, vienkārši ietekmēt cilvēkus. Jā. Ir kaut kāds brīdis, kur mēs esam to iemācījušies un labi funkcionējuši tajā, kā sarīkot labu satikšanos, norganizēt labu mītiņu, jā, konferencīti un tā tālāk, bet mums ir jāiet tālāk. Un tālāk ir tas, kad tēvs grib atklāt savu sirdi mūsos. Jā.
lai mēs iepazīstam, kāda ir viņa sirds, lai mēs, viņš grib mūs mācīt būt par tēviem, garīgiem tēviem un garīgām mātēm. Apkārt mums ir šī bāriņa pasaule. Mēs visi nākam no bāriņa pasaules, sadauzīts, saplēsts, un šī bāriņa pasaule ar bāriņa domāšanu un risinājums šai pasaulē ir Jēzus miesa, draudz. Jā, Jēzus miesa jābūt kā ģimenē, kas uzņem bāriņus. Kad mums ir šī tēva sirds, tad bāriņi, kas atnāks no pasaules, viņi jutīsies sev mājās, viņi paliks. Tas augsts, kas paliek. Ļoti laba doma, kad šī pasaule tie bāriņi, viņiem nav tēva, nu, tas sātans viņus ir ielēncis, ja? Bet atnākot uz draudzi pat, ja? Mums viņiem ir jāiedot tas mīlestības deķis, mums viņš jāpieņem tos bāriņus, lai viņi sajūt, kad ir tēva mīlestība mūsos. Pēc ja es teicu, ka pēc tās mīlestības savstarpējās jūs arī atpazīs, ka jūs esat mani mācekļi. Amen, amen, jā. Un ir daudz vairāk, ko padalīties ar šo tēmu, ir praktiski soļi, jā, kā būt par garīgu tēvu un mātim. Cik es esmu runājis, vai ne, daudziem nav saprašana, ko tas nozīmē būt par garīgu māti un tēvu. 1. Korintieši 4.15 Pāvils saka, jums ir 1000 pamācītāji Kristu, bet nav daudz tēvu. Jā. Viņš jau toreiz redzēja, ka problēma jums ir. Un no tā jūsu draudzei ir ļoti lielas problēmas garīgās. Kad gudrinieku daudz, kuri māk runāt, bet tā Kristus tēle ir maz, kuri būtu tādi brieduši, kuri spētu citus celt un pamācīt. Jums nav jābūt izciliem, jeb trenētiem ļoti, jeb izgājušiem kaut kādu sevišu skolu. Ja? Tad vienkārši, kas no jums tiek prasīts, ir tas, ka jūs esat atvērti. Un ka jūsos ir šī Jēzus mīlestība. Kad piedzimst bērns ģimenē, varbūt atceries Andri sevi, vai tu biji ļoti trenēts, vai tu gatavojies tam ļoti vienkārši un zināji, kā tas būs, un visu varēja saprast. Protams, ka nē. Pat nemācēja pamperu nomainīt. Ar prātu mēs saprotam, jā, es esmu precējies, un man ir ģimene, bet kad piedzimst tas bērns, un kad tu viņu atnes mājā, un kad viņš neguļ visu nakti un nākošo mēnesi, varbūt, un kad tev tad jāmaina tie pamperi, tu sāc tikai tagad tev sāk pielekt, vai neko tas nozīmē būt par tēvu. Es domāju, ka tam nevar tā sagatavoties, un pat nevajag. Vienkārši ir jābūt atvērtiem. Ya la samo pa lo e tu pa la